pašam māksliniekam. Nu, man prieks, ka jūs kūpā pulkā esat sanākuši, pazīstam sejas, nav es te neredzēt. Nu, šie darbi kaut kur pēdējo gadu laikā tapuši, nu, tās tēmas, tāpat kā mums, tā mainās un nāk un pazūd. Kā jau viss mākslas darbs, kā tiesmā pats saka, rodās lielās mokās, tā arī ir, kaut gan neviens jau netic tam. Es jau biju domājis, varbūt atklāšana taisīt rītā, 1. aprīlī, darbi būtu jautrāk, bet tad atkal domāt, ka nav ko ienāk. Vēl liels paldies galerijas saimniecei, galerijas kundē, darbiniekiem, kas man palīdzēja, atvēlēja šīs patīkamās telpas. Nu, tad baudīsim pavasaru. Paldies!